Es šobrīd atrodos Ventspilī pie ļoti interesanta objekta tiltu par Ventu, kas varbūt ir mazāk zināms nekā tilts par Ventu Skrundā, bet faktiski šis ir daudz interesantāks no vēsturiskā viedokļa, jo faktiski ir viens no vecākajiem tiltiem Latvijā, pat neskatoties uz to, kad dzelzceļam, kura dēļ tas tika būvēts, nebija lemts toreiz tikt uzbūvētam proti. Tad, kad bija uzbūvēts dzelzceļš līdz Ventspilī, un tas notika pašā 20. Gadsimta sākumā, Ventspils stacija, nu, faktiski tur, kur tā tagad arī šobrīd atrodas, pasažieru ēka vismaz, atradās Ventas un atrodas Ventas labajā pusē. Bet pilsēta pa lielam atrodas tomēr Ventas kreisajā pusē, un lai normāli organizētu vilcienu kustību līdz Ventspils centram, bija ieplānots arī staciju būvēt, nu, aptuveni tur, kur tagad atrodas Ventspils koncerta zāle. Un lai uz turieni tiktu, bija nepieciešams tilts pāri Ventai, un tā arī 1909. Gadā šis tilts tika, pareizi sakot, netika uzbūvēts. Tika uzbūvēti divi tā laidumi no viena krasta un no otra krasta, un pa vidu tur palika tukšums. Un daudzos avotos ir minēts, nu, kad Pirmā pasaules kara laikā tas tika tur saspridzināts, un tā nebūtu nebija. Tas tukšums tur palika. Un diezgan ilgi, faktiski līdz otrajam pasaules karam. Otrā pasaules kara laikā bija citi mazliet mērķi, bet jebkurā gadījumā tiltu pāri Ventai bija nepieciešams uzbūvēt, un tā kā tas jau bija iesākts, tad atlika tikai pabeigt, uzliekot vidējo daļu. Nu, tā mazliet atšķirās no tās, kas laikam sākumā bija ieprojektēta, jo te ir vēl viens balsts upes vidū, un tam bija jābūt grozāmam, un pret to balstu viņam acīm redzot bija jādurās, bet uzlika, protams, vienkāršāko variantu negrozāmu vidējo kopni, un tādējādi 150 metrus garais tilts arī tika otrā pasaules kara gados pabeigts. Bet savu īpašo funkciju tas sāk pildīt vēl mazliet vēlāk arī otrajā pasaules karā, bet tad, kad jau bija izveidojos Kurzemes cietoksnis un vajadzēja savienot Liepāju ar Ventspili ar vienu, nu, faktiski gandrīz vai jaunu dzelzceļa līniju līdz Alsungai no Liepājas puses, tur bija šaursliežu dzelzceļš, to diezgan ātri pārbūvēja pa placliežu dzelzceļu, bet no Alsungas līdz Ventspilī dzelzceļu būvēja no jauna. Un 119. Kilometrā, ja mēs skaitām no Liepājas pirms Ventspils, šis te tilts kalpoja kā tā jaunā Liepājas Ventspils dzelzceļa sastāvdaļa. Jā, šis dzelzceļš bija diezgan interesants un būvēts lielā steigā kara apstākļos ar koka konstrukcijas tiltiem, tika ierīkotas arī atsevišķas stacijas, pareizi sakot, vilciena izmaiņas punktu, lai tā satiksme starp Liepāju un Ventspili norisinātos pietiekoši strauji nepieciešamības gadījumā. Nu, no tām stacijām tur nekas daudz nav pāri palicis. Varbūt vienīgi Zūras stacijā, nu, nosacīti, tur vēl bija kaut kāda neliela ēka, bet nu arī tās vairs šobrīd nav, toties ir palicis tilts no faktiski 20. Gadsimta sākuma, kuru izmanto, starp citu, arī joprojām. Kaut gan kustība uz Liepājas Ventspils dzelzceļa tika pārtraukta 1996. Gadā, tilts joprojām ir eksploatācijā, jo Ventspils ostas vajadzībām arī Ventas kreisajā krastā ir piestātnes, un uz turieni, lai nopļūtu, tilts ir vajadzīgs. Un tad es domāju, vēl kādu laiku būs vajadzīgs, neskatoties savu pietiekošu zolīdo vecumu.